Trešklasniece Līva Salaka dzestrajā februāra rītā gājusi pusstundu pa piesnigušo ceļu. Turp un atpakaļ ceļš ved arī cauri mežam, tāpēc, lai drošāk viņu pavada vecāki, vietējie zemnieki. Ziemā bailes, tāpēc, ka vilki. Tāpēc pavadonis ir. Autobusa pieturā ar malēnisko nosaukumu Žerveļi ik rītu Līva satiek arī savu klases biedreni Agnesi un viņas māsas, kuru mamma Zinta ir viena no novada aktīvākajām audžu ģimeņu mamām. Viņas bažas ir par to, ka lielajā skolu reorganizācijas reformā gan viņas pusaugu meitenēm, gan citiem pagasta bērniem būs jāmēro vēl garāks ceļš līdz skolai, 25 km attālajā Alūksnē. Šis ir skolas autobus, kas ved meitenes uz Malienes pamatskolu. Tā sāpe mums ir ne jau par to, ka tā izglītības kvalitāte nebūtu vajadzīga. Mums sāpe ir par to, vai līdz tā kvalitātei visi tiks. Nu, tā sāpe par to ceļu, par to braukšanu, par to, ka ir maz nodrošināts ģimenes, ir daudz bērnu ģimenes un ģimenes, kas dzīvo tālu no ceļiem. Audžu mammai Zintai satraukumu rada to bērnu liktenis, kuri aug bez vecākiem, kuriem ir mazāk iespēju un mazāk motivācijas doties uz tālo lielo skolu. Viņiem būs grūtības, viņiem būs konflikti, viņiem būs atpalicība mācībās. Vecākās klases sākas neiet uz skolu. No sistēmas nākušie bērni, viņi nav balti un pūkaini. Malienes skolā mācās kopā 60 bērnu un pirmajā klasē 9 bērni. Mazai skolai tas esot daudz, uzskata skolas direktore Ieva Baltā pilsētniece. Viņa ir optimiste un domā, ka skola varētu apvienoties ar pagasta bērnu dārzu. Vajag tikai vēl laiku sarunām. Viņuprāt, mums ir pamaz skolēnu. Bet to, ka veidotos mūsu viena iestāde no divām iestādēm, tur īsti viņi tā kā nākot nesaskata. Alūksnes domas pieaicinātās izglītības ekspertu darba grupas aprēķinos, skola tik un tā ir slēdzamo sarakstā. Jo, piemēram, te nav interaktīvās tāfeles, bet tikai krīta tāfele. Te ir apvienotās klases, ko domnieki redz kā trūkumu. Protams, ka tas nav vislabākais risinājums, bet tas ir risinājums mazai skolai. Par daudz skolotāju, par maz bērnu un skolotājiem nevar sagrabināt pat vienu likmi, tātad nekādu cerību uz algas palielinājumu. Kopš 2009. Gada Alūksnes novadā skolēnu skaits ir samazinājies par 45%, skolotāju par 26%. Pat laban novadā ir tikai 6 skolēni uz vienu skolotāju. Pašvaldības mērķis ir 12 skolēni uz vienu skolotāju. Tas ļautu dubultot pašreizējās skolotāja vidējās algas apmēru, sasniedzot 1300 eiro līmeni. Kopā novadā plāno slēgt vai reorganizēt 5 pagastu skolas un arī skolas pilsētā, bet stāsts par katru atšķirīgs. Tas vai un cik lielā mērā katras skolas iespējās iedziļinājusies ekspertu darba grupa ir neskaidrs jautājums. Tā uzskata tētis Kaspars Gusts, kura visi trīs bērni mācās Jaunannā. Gan kā tiks nodrošināts transports, gan vai bērniem būs iespēja līdz pēdējiem transportam, kas brauks no Alūksnes uz Jaunannu, paspēt apmeklēt mūzikas, mākslas un citas profesionālās ievirzes. Jaunannas mūzikas un mākslas pamatskolā mācās 49 bērni, bet gandrīz 90 apgūst profesionālās ievirzes programmas mūzikā un mākslā. Mācības notiek gan Jaunannā, gan citos ciematos. Jaunannas mūzikas un mākslas pamatskolas likvidēšana nozīmē, ka mūziku un mākslu nevarēs apgūt arī skolas filiālēs – Liepnā, Malienā un Strautiņos. Te ir iespēja lauku bērniem apgūt mūzikas un mākslas programmas tieši savā skolā, nekur nebraucot. Nu, šīs ir tās mūsu skolas tā pievienotā vērtība. Pavisam cita situācija ir Pededzē, kur skolas direktore atzīst, ka jau šajā mācību gadā skolā nav neviena pirmklasnieka. Esot apradusi ar domu, ka skola jāslēdz, jo bērnu šeit ar katru gadu arvien mazāk. Tie, kas absolvējuši, atpakaļ ar savām ģimenēm, neatgriežas. Pededze atrodas 6 km attālumā no Krievijas robežas. 1938. Gadā valsts prezidents Kārlis Ulmanis atklāja jaunuscelto pamatskolu, bet šogad 10 devītklasnieki šeit svinēs pēdējo izlaidumu šīs skolas vēsturē. Ne vecākiem, ne skolotājiem nekas nav zināms par to, kas nākotnē notiks ar plašajām skolas telpām. Tāpat arī nezin, kā bērni nokļūs uz Alūksni. Lielākais satraukums ir par to, ka mēs tomēr esam pierobeži ar savu specifiku, ar savu nacionālo sastāvu.
78% apmēram no mūsu skolēniem ir krievu valodīgie, bet ģimenēs pamatā runā krieviski, un līdz ar to arī nu, bērniem būs vēl vienas grūtības, kas būs jāpārvar tad citās skolās. Lai gan lēmums par skolu slēgšanu nevienam nav nācis kā zibens spēriens no skaidrām debesīm, jo novadā tas cilāts kopš 2018. Gada, tas tika iekļauts 24. Februāra domes sēdes darba kārtībā. Taču protestētāji, kas pie domes sanāca jau pirms sēdes, vēlreiz atgādināja, ka lēmums par skolas slēgšanu vēl jāapspriež. Lai samaziniet savas algas pa 10%, iznāks visām skolām nopērt interaktīvās tāfeles. Ja aizvērs ciet, man nebūs izraģi jāmaina darba vieta vai kas, jo mēs nevarēsim izvadāt viņus uz Alūksni. Es pats esmu braukāju pa visu Latviju, strādāju, bet sieva arī. No pilsētas skolas sūta uz lauku skolām, kur bērnam vajag individuālo pieeju, kur viņam varbūt lēnāk ir, tur ir sirsnība. Tieši pašreizējā mēra vietniece Līga Langrata no JKP pirms savas ievēlēšanas solīja, ka lauku skolas Alūksnes novadā neslēgs. Alūksnes novads bija viens no tiem, kas pirmajā, teiksim, izglītības iestāžu kaut kādu reformu gaitā slēdza visvairāk skolas. Līdzīgs plāns bija arī pirms gadiem diviem, kur bija plānotas nākošās 4 pamatskolas slēgt, jau visu koncentrējot tikai un vienīgi pilsētā. Noteikti mēs tam nepiekrītam, skolas ir jāsaglabā. Kas mainījās? Mainījās. Ar šī gada 1. Septembrī pašvaldībai ir jānodrošina kompetenču izglītība visās izglītības iestādēs. To, ka skolu reformai ir jābūt, neapstrīd piketētāju vairākums, taču uzskata, ka bijis pārāk īss laiks, lai izrunātu, diskutētu, atrastu piemērotāko risinājumu katrai no likvidācijas sarakstā iekļautajām skolām. Šodien pie Alūksnes domas ēkas sanākuši krietni daudz piketētāju. Pateicoties sabiedrības pretsparam skolas slēgšanai Alūksnes novadā, domas pārstāvji iznāca pie piketētājiem un solīja lēmumu par skolas slēgšanu atlikt. Labdien visiem! Labdien! Vai tas nozīmē, ka mēneša laikā varētu arī tikt mainīt lēmumus un kādu skolu saglabāt? Nu, noteikti jau jautājums ir par to, cik ilgi. Pašvaldības darba grupa sagatavojusi pamatīgu izvērtējumu gan par esošajām skolu izmaksām, gan skolotāju noslodzi, gan skolēnu sekmēm. Taču apjomīgajā dokumentā nav ieraugāmi nākotnes aprēķini, kur paliek skolēni, kur skolotāji un kā uzlabosies izglītības kvalitāte, kā arī finanšu ieguvums. Turklāt vismaz divas no slēdzamajām skolām sekmju rādītājos uzrādījušas labāku rezultātu kā vidēji novadā. Nevelt es uzsvaru, ka mazas skolas tas nav automātiski slēgt un tas nav slikti, bet stāsts ir par to, ka mazā skola, piemēram, 1.-3. Klases posmā, 1.-6. Klases posmā joprojām maksimāli tuvu dzīvesvietai. Pret scenāriju, kurā skolas tiek saglabātas kā sākumskolas, gan iebilst vecāki, kuriem ir vairāki bērni. Tad būs jāorganizē katra bērna nonākšana citā skolā.